Leno Holding ir vairumtirdzniecības uzņēmums, kas nodarbojas ar mājsaimniecības un sadzīves elektropreču vairumtirdzniecību, kā arī bērnu preču izplatīšanu. Mēs izdomājām, ka mums vajag izveidot jaunu internetu veikalu, jo līdz šim mēs strādājām ar B2B klientiem, bet nolēmām, ka mums vajag sasniegt lielāku auditoriju, līdz ar to tātad arī B2C klientus, un līdz ar to nolēmām par labu jaunu internetu veikalu izstrādei. Tāpēc arī sazinājāmies ar Ecomstrive komandu. Analītiskajā posmā mēs izskatījām, vispār iepazīstinājām Ecomstrive komandu ar to, kas mēs esam, kā notiek mūsu bizness. Viņi atkal nāca ar savu kaut kādu pieredzi un stāstīja, kā varbūt vajadzētu kaut kādas lietas risināt. Un tad mēs kopā izskatījām, kāds būs tas gala variants. Ja nebūtu analītiskais posms, tad es nezinu, kā tas internetu veikals darbotos. Sākumā, lai sāktu analītisko posmu, mums vispār bija jāsaprot, ko mēs gribam. No Ecomstrive puses bija jau sagatavot dažādi jautājumi, piemēram, par to, cik daudz šobrīd sortimentā mums ir SKU vienību, vai mēs plānojam šīs SKU vienības palielināt, par to, cik dažādas preces mums ir, sākot no sadzīves tehnikas līdz pat apģērbiem. Atribūti ir pats svarīgākais posms un, es teikšu, pats smagākais posms. Tās ir visas specifikācijas, visi izmēri, krāsas, materiāli, jebkādas vērtības produktiem, bez kuriem nekādīgi es uzskatu, ka B2C mājaslapa nevar strādāt. Jo gala patērētājs noteikti viņam interesē, kādi ir izmēri tam pašam leduskapim, veļas mašīnai, lai viņam mājās noteikti ir kaut kāda konkrēta niša, kurā viņš viņu var tikai ievietot. Līdz ar to tādas lietas kā atribūti, es uzskatu, ka mājaslapa nemaz nevar strādāt. Tas nav iespējams. Principā B2B sistēma atšķirās ar B2C, jo ar to, ka B2C būs vairāk reklāmas, dažāda savādāka struktūra kategorijām, kā arī papildus piegādes, teiksim, apmaksas sadaļas. Bet tā, kad preces izskats un preces apraksts principā būs tas pats, tur nekas nemainīsies. Analītiskajā procesā ir daudz un dažādi posmi. Es noteikti nesagaidīju, ka tas būs tik komplicēts process, un brīžiem likās, ka mēs iesākam šito, bet mēs atgriežamies pie tā, un tad tu īsti nesaproti, un tāds juceklīts nedaudz ir galvā. Bet, manuprāt, Ecomstrive komanda ar mums lieliski tika galā. Viņi mācīja salikt visas tās lietiņas plauktiņiem, un beigās, manuprāt, sanāca labs rezultāts. Jāsaka to, ka mēs esam ļoti apmierināti, jo Ecomstrive komanda ir ļoti aktīvi, notiek regulārs darbs no abām pusēm, un mēs ierakstamies termiņos. Tā kā, gribētos pateikt puišiem lielu paldies!